Re, viss ēters ir te! Tilts ar starp Rīgu un Tamperi mums ir noticis, bet šobrīd vēl kāds cits teletilts, tepat vietējais. Rīga vai Zaķusala un Rīgas doma izskatās. Jā, Rīgas doma, mūsu kolēģi Madara Līcīte devusies uz turienu, lai sarunātos ar kādu augstu Rīgas domas amatpersonu. Jā. Madara, labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt. Skatītāji, Rīgas doma piedienlēm par pieminekļu uzvaras parkā nojaukšanu uz sarunājumu uz pievienojas Rīgas vicemērs Edvards Smiltens. Labrīt. Jā, un kāds ir nākamais solis? Kas notiks tālāk? Nu, attiecīgi tālāk šobrīd mēs gaidām saimas lēmumus. Mums kolēģis saimā ir jāpieņem. Kāds atsevišķi lēmums? Pēc iespējas steidzamāk jāpieņem saimā ir lēmumi, kas atvieglo mums procedūras saistībā ar iepirkumiem un attiecībā uz būvniecības regulējumu. Proti vienkāršotas procedūras, jo tad mēs to visu varam izdarīt mēnešu laikā, nu, viens mēnesis vai divi, ja tas likums nav, tad tas process ir ilgāks. Tas nozīmē, lai nevarētu pārsūdzēt šo nojaukšanu? Nu, precīzi, ja, teiksim, pārsūdz iepirkumu vai attiecīgi vēršās un izmanto būvniecības likuma nianses, tad varētu to procesu kāds mēģināt paildzināt. Vai jūs esat vērtējuši, kā varētu notikt šī nojaukšana šiem 80 metrus gandrīz garajam piemineklim, kas būtu līdzvērtīgs 26 stāvu ēkai? Jā, piemineklis ļoti garš, 79 metri, 22 metru pāļi līdz pat dolomītam, un viņš ir konstruēts pa posmiem 60 centimetri, kas vismaz tas obeliska tā daļa. Tas nezinmē to, ka nojaukšana visticamāk prātīgāk būtu veikt pa šādiem posmiem vai pa 1,20 metru posmiem, un tā arī viņu vajadzētu demontēt. Vai jums ir zināms ar kādu metodi, vai esat izskatījuši tādu iespēju, kā piemēram uzspridzināšanu? Nē, es domāju, ka uzspridzināšana nebūtu prātīgākā ideja. Varbūt tā būtu ātrākā, lai tiktu vaļā no šī obeliska, bet apkārt ir dzīvojamās mājas, un tomēr šis piemineklis būtu nojaucams tehnoloģiski pareizi, tā kā eksperti arī to ieteiks. Cik ilgā laikā tas varētu notikt? Nu, es domāju, paši īsākie termiņi ir pāris mēneši. Ja mums izdodas ļoti ātri dabūt cauri saimā šo likumu, pie tā arī man kolēģi Vilnis Ķirsis un Mārtiņš Staķis strādā, lai tas tā notiktu sadarbībā ar saimas kolēģiem. Nu, un nu, tad atkarīgs arī no pašiem būvdarbu veicējiem un no šī te procesa, vai tur gadījumā negadās kaut kas tāds, kas mazliet pagarina šo procesu. Vai jūs esat arī vērtējuši, cik šis objekts ir sarežģīts, varbūt, kā viņš ir būvēts? Viņš ir būvēts ļoti nopietni. Skaidrs, ka tie stiegrojumi ir 3,2 centimetri vai 32 milimetri. Tātad, ja augstumu jūs pieminējāt, tas ir 79 metri, ir 22 metru dziļumā pāļi. Tātad šī būve ir būvēta ļoti stabili un pamatīgi. Nevelti vēsturiski ir bijuši momenti, kad spridzināja šo te pieminekli, un nu, nekas īstam piemineklim arī nenotika. Līdz ar to nojaukšanas process būs diezgan tehnoloģiski sarežģīts, bet Rīgas doma par to ir lēmusi un tas sekos. Kā ar šiem tēliem, kas stāv pie piemekļa, tos ir plānots arī vienkārši nojaukt vai varbūt atdot kādām muzejām? Es pieņemu, ka viss, kas tiks nojaukts šajā piemeklī, nonāks vietā, kur parasti nonāk visi pieminekļi, kas tiek noņemti. Ja? Un tālāk, protams, tas ir Rīgas domas vai saimas vai politiķu lēmums, ko darīt ar šīm pieminekļu atliekām, ja tā varētu teikt. Es pieņemu, ka turbūt arī ļoti daudz būgružu, vai arī par to jūs esat lēmuši, kur tos varētu likt? Es domāju, varbūt kādam tos var arī pārdot. vai arī tie, kas ir demontētāji, viņi pat varētu, nu, tur varētu rīkot izsoli, kurš labprāt viņus arī gribētu iegūt. Jūs prognozes, kad varētu sākties šie darbi? Es ceru, ka pēc iespējas ātrāk. Sagaidam saimas lēmumu, tad mums vajadzīgs ir vienkāršots projekts, demontāžas, tad vajadzīgs ir iepirkums un šīs te demontāžas veicēji, un tad jau seko darbu. Es saprotu, kāds arhitektu birojs jau ir bez maksas piedāvājis demontāžas plānu? Jā. Man tiešām ir prieks, ka gan sabiedrība ziedo naudu šim, gan arī atsevišķi uzņēmēji viņi piedāvā savus pakalpojumus bez maksas. Un es domāju, ka šeit tā augstākā pievienotā vērtība ir tas, ka šeit mēs cēlām brīvis pieminekli par tautas saziedotiem līdzekļiem. Savukārt turpat pretīm šo pieminekli mēs varētu nojaukt par tautas līdzekļiem un ar visas tautas iesaisti. Vai jums ir kāda aprēķina, cik varētu izmaksāt šī nojaukšana? Ir bijušas spekulācijas, sākot no 60-100 tūkstošiem, beidzot ar miljonu. Mēs gaidām ekspertu atzinumus par to,
ko īsti nozīmē šī nojaukšana kādā tehnoloģiskajā procesā, to var izdarīt, un attiecīgi no tā izrietēs arī visas izmaksas. Vai domē, ir kādi plāni, kas varētu atrasties šajā vietā, Uzvaras parkā? Ir dažādi plāni, kas ir izskanējuši. Arī debatēs pagājušajā piekdienā, kad mēs lēmām par šo, bet es personīgi aicinātu tiešām nevienu politiķu nesteigties ar plāniem. Jo, ja reiz to mēs daram par sabiedrības līdzekļiem ar lielu sabiedrības iesaisti, tad es gribētu arī redzēt šajā visā procesā lielu diskusiju sabiedrībā un lai pati sabiedrība izvēlās rīdzinieki, lai izvēlās, ko viņi šajā vietā gribētu redzēt, vai tas ir kāds bērnu atpūtas, teiksim, teritorijas vai kas cits, tas nebūtu jāizlēm deputātiem par šo vietu.